sveicināti šajā gandrīz pašā tumšākajā dienā, no tā būs rīt. Tehniski iemeslu dēļ mēs pazaudējām mūziku, kaut kur palika aizpildus ielā, nevis kabatā, bet datorā. Bet mēs jums parādīsim pašu sākumu un pašas beigas. Mums bija iecerēts kaut kas diezgan klasisks, kaut kas no Frīča Bārdas fantasmagorijām Vitas Omnium, kaut kas nedaudz no Maldu Mildas sapņojuma. Varbūt tas bija zilais zirgs. Visādā ziņā prezentācija bez skaņas jūs varat redzēt tur kaut kur datorā. Bet Rainis mums ir. No tālis dzirdu, aizšalts liela vēja, don dobi kritieni, kaut kas vēl grūst, kaut kur vēl vārstās lokas un aizkrīt spēja. Bet trokšņi klūpot bezdibenī grūst. Ap mani klusums aizklāja klāju telpu, kā viegla migla saulē mākons kūst. Un augšā zilā debes aiztur elpa. Sirds pēkšņi līdzi klūst, tik bailtai top. Ak, sirds, tev pašai sevi jāsastop. Un tālāk mums bija svinīgais nobeigums, kurā mēs vēlējāmies direktorai un visajiem pedagogiem pasniegt mazu pašu uztaisītu dāvanu. Nu, konfekts nav mūsu pašu taisīts, pārējais ir. Varētu lūgt direktoru palūgt. Svētki. Un man ļoti liels prieks, ka turisma menedžmenta programma ir šovakar pie mums no aizpuds 1A. Un protu pateikt mums paldies, jo Ziemassvētki ir pateicības laiks. Es ar atpakaļ sveicienu visiem skolotājiem, skolas vadībai, kur vienlaikus ir arī ģimnāzija, un pārējiem skolniekiem nodod sveicienu no mums, no Raiņa 55, lai mums izdodas kopā šis gads ar godu pabeigt. Paldies!